Čau, mani sauc Gatis Kondrāts un esmu projekta Ejam dillēs vēstnesis. Un šajā video sērijā aplūkosim, kādi procesi notiek bioloģiskajā zemnieku saimniecībā Karotītes. Mūsu saimniecībā viss sākās ar olu. Pēc 21 dienas no šīs olas izšķiļās cālītis, kurš arī ir mūsu izvēlētas šķirnes, speciāli pielāgots šim bioloģiskajam audzēšanas metodei. Mēs viņu barojam ar savu sagatavotu barību, un pēc tam sadales cehā mēs produkciju sadalām, sapakojam un piegādājam veikaliem. Pirmsākumos mēs audzējām vistas tādos pārvietojamos būrīšos, chicken tractors saucās, bet attīstoties mēs esam izveidojuši speciālu kūts iekārtojumu, kur vistām ir pietiekami daudz vietas ziemā iekšpusē un vasarā viņas var iet plašās ganībās. Kā Eiropas Savienība ir palīdzējusi, teiksim, uzlabot visus šos procesus jūsu saimniecībā? Pateicoties Eiropas Savienības fondiem, ir ļoti daudz lietas, kas ir automatizētas, ir labturībā, biodrošībā ļoti liels investīcijas veikts. Vēlos pajautāt vēl, kādas ir barošanā atšķirības bioloģiskā saimniecībā no citām? Bioloģiskā saimniekošana, viss šis process ir bioloģiski certificēts šajā gadījumā gan cāles un arī barība, tātad grauds un pupiņas un piedevas, viss, ko mēs izmantojam, ir bioloģiski certificēts no citām saimniecībām.